Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Nē, saprot, Ivar, ir skatītāju viedoklis un ir mūziķu viedoklis. Es māku novērtēt no abiem. Ja man nepatīk no klausītāju viedokļa, es varu pateikt no mūziķu viedoklis. Ir jāpasniedz. Rikardien, tu nepiekrīti tam, ka tā viss ir viena gara dziesma. Nu. Par jums jātniekiem runājot, ko es varu pateikt, jūs atšķiraties. Jā, man patīk, ka jūs izpildiet katru reizi kaut ko savādāk. Bet ir viena lieta. Es jums piedodu ar to, ka ir pārāk maz laika, lai sagatavotos. Tādā ziņā. Tas, ka nav uz galam izstrādāts, priekšas nav uz galam izstrādāts šovs, piemēram, arī tā dziesma šī Wayne. Viņa orģināli tā dziesma izklausās vienkārši afigēnā, bet tad, kad jūs dziedājāt, jums bija tukšums. Man ir pārņemt tā tukšums. Viņai jau, tas ir fonds pats kā tāds, un dzīvējā versijā, kuras to dziesma arī liekas tukšums. Nē, sabiet, ok, es tā pateikšu godīgi. Tu, kad dzied, visu perfekti. Bet ja tev otru dziedātāju atpanas līdz tev, tu dziedi perfekti, bet ja tev var nākamais dziedātājs, ka dziedi uz to balstu brendzē, ja? Bet es pēdējuši, es atceros, ka tu teici, kad viņi neskatās kamerā, nav nekāds emocijas, bet starp cik pēdējā koncertā es pamanīju to, ka viņi skatās kamerā, smaina. Jā, ka ir. Jā, ir. Un kad arī ir no tā, ka viņi smaina, ka viņi dzied, tad ir arī kaut kas, nu, vairāk kas no viņa zēra. Es par to neko nesaku, es saku, tas ir. Kas ir jaunolīgs kārtības? Es tāpat esmu par jums, tāpēc, ka, nu, jums ir viss. Jūs esat tādi vienkārši, jūs esat tādi. Tieši tas, kas nezīst. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.